Mēs esam Brīvības ielā 75, kas jau otro gadu ir ne tikai Dailes teātra adrese, bet arī Mākslas galerija. Jā, nu sanāk, gan laikam, ka ir mums trešā sezona. Tā mēs varētu, mēs sākām 12. Gada janvārī, un tad, ja vienā sezonā mēs atļaujamies divas izstādes, tad šī ir ceturtā, ko mēs rīt atklāsim šeit Dailes teātra Mākslas tāpā Brīvības 75. Jā, tā ir. Bet kā radās ideja ielaist teātra mūzes templī arī vēl vienu mākslu? Nu, es varu teikt tā, es jau esmu tāds marketinga cilvēks, un man varbūt tā domāšana ir mazliet savādāka, bet es vienmēr esmu uzskatījusi un arī braukājot pa pasauli un vienmēr vērīgi aplūkojot citus teātrus, un laikam pēdējais piliens man bija Oslo jaunā opera, kur šis jaunais skaistais nams, kas ir apdzīvots tiešām kā kultūras telpa, un tur jebkurš cilvēks var ienākt dienas vidū, pieiet pie datoriem, sameklēt kaut kādu informāciju, tur ir izstādes, tur ir brīnišķīga kafēnīca, un vakarā tur nāk uz operu, bet tas ir tāds atvērts mehānisms. Un mēs vienmēr esam gribējuši, lai arī Dailes teātris tāds ir, jo tā telpa to it kā diktē, es nezinu, kaut kā emocionāli. Un tad, kad bija Dailes teātra 90 gadu jubileja, mums bija tādas lielas ambīcijas, ka mēs līdzās jubilejas programmai vēlējāmies arī trīs izstādes, kuras mēs bijām paši savās galvās šeit izdomājuši Dailes teātrī. Un tad pirmo reizi nāca tā ideja, ka vajadzētu pieaicināt tiešām profesionālus kuratorus, kas konceptuāli šīs izstādes izveidotu. Arī šajā izstādē, pateicoties kuratorei Ingai Štemanei un viņas koncepcijai, arī ir ļoti daudz līdzās mākslai tas izzinošais materiāls. Ja? Mm. Un tā ir viņas šī koncepcija, un cilvēki tiešām pagājušā sezonas sāk mums bija tāda parafrāzes, kuras kuratori bija mākslas zinātniece Sarmīte Sīle, un tur arī bija ļoti interesanta ideja, ka mākslinieki, kas piedalījās izstādē, radīja darbus kā pirmavotu, uzskatot kādu no Dailes teātra leģendārajām izrādēm. Un tad viņi veidoja savas versijas, gan Helēna Henriksone, Vija Zariņa, Kaspar Zariņš, Ilze Vītoliņa, Andris Vītoliņš un Mārtiņš Vilkārs šajā gadījumā. Bet kā izdevās pierunāt māksliniekus radīt jaunus oriģinālus darbus? Nu, tad, kad mēs nolēmām, ka mēs tomēr šo ideju gribam attīstīt, un pēc jubilejas, protams, mums šeit augšā bija tā melnā kaste, ko radīja Brigita Bulle tieši kostīmu izstādē, un mēs tā naivi domājām, ka tā mēs arī turpināsim. Bet tad mēs nodibinājām tādu kā nelielu darba grupu, tos cilvēkus, kur bija ar mieru vispār šajā virzienā domāt un strādāt, jo, nu, varbūt kādam šķiet, ka tas ir hop un notiek, bet tas ir milzīgs darbs, un katru izstādi mēs nākošo jau sākam gatavot, kad vēl iepriekšējā nav atvērta, un strādājot ar tādiem kuratoriem kā Inga Brūvere, Sarmīte Sīle un Inga Šteimane, nav nekādi joki, un ir vienkārši ļoti nopietni jāstrādā vispirms teorētiski un pēc tam praktiski, un katra izstāde top tiešām līdzīgi gandrīz vai es varētu teikt, kā es vairāk pazīstu teātra pasauli kā izrāde, kurai arī ir visi šie tapšanas periodi, gan teorētiskie, gan pēc tam tādas prāta vētras, un kā mēs nonākam līdz. Nu, mēs nonācām līdz tam, ka mēs noteikti gribētu pirmo izstādi tādu faktiski ambiciozu un vērienīgu, lai mūs vispār kāds pamanītu, nu, ja godīgi. Ja? Un tad mēs saņēmām visus dvēseles spēkus un devāmies pie Ingas Brūveres uz Krastmalu ar savu domu, ka mēs gribam radīt šo projektu mākslas telpu un vai viņa būtu ar mieru tajā iesaistīties un kļūt par pirmās izstādes kuratoru. Un šī izstāde, kas vērsies vaļā tagad, šurden, ko ir veidojis Inga Šteimane. Ar ko tā ir atšķirīga no iepriekšējā? Katra izstāde top pilnīgi uzticoties kuratoram. Vienīgais mūsu tāds varbūt uzstādījums ir, ka mēs esam teātris, mēs esam liels teātris, un lai uzrunātu skatītāju, kurš atnāk. Bet mēs nedodam nekādus noteikumus. Piemēram, Ingai Šteimanē pilnīgi, es viņu vienkārši lūdzu kā kuratori un kā koncepcijas autori iekļauties mūsu mākslas telpas attīstībā
Un kad viņi nāca ar šo savu ideju par neredzamajām skatuvēm un par māksliniekiem un kādā veidā ir šī viņas ideja, es gribētu tomēr, lai cilvēki atnāk un apskatās un tad paši izlas šos tekstus, nestāstīt visu, atstāt arī mazliet intrigu. Bet tiešām tas, kad viņi man izstāstīja šo ideju, es vienkārši momentāli teicu, ka jā, tas ir kolosāli, ka akal ir kaut kas pilnīgi cits, ja, jo, teiksim, vienkārši salīdzināšanai. Toreiz, kad mēs devāmies pie Ingas Brūvers, nu, vienīgais, ko es teicu, ka mēs iestudējam Romeo un Džuljetu. Un ka varbūt mēs varētu kaut kā to, nu, negluži, nekādā gadījumā ne ar konkrētu izrādi vai kaut ko tādu, bet varbūt mēs varētu kaut ko par Šekspīru domāt. Un tad Inga nāca ar šo ideju būt vai nebūt, kas beigās izstādē finalizējās nosaukumā būt vai nē, un ka visi mākslinieki radīja par Hamletu monologu šos darbus jaunos. Un tad parafrāzes arī Sarmīte Sīle pilnīgi nāca ar šo savu ideju, kas sakrit arī ar teātru. Protams, tādī gadījumā mēs esam ļoti priecīgi. Nākamā izstāde uzreiz pēc jaunā gada, kas būs Dailes teātra mākslas telpā, būs Edītai Pauls Vignerei veltītā izstāde, jo viņai ir apaļa dzimšanas diena un šīs izstādes idejas autors ir maestro Raimonds Pauls. Bet par šo izstādi varbūt tomēr var izstāstīt, kas ir tās neredzamās skatuves, kas nav redzams. Es neesmu tas cilvēks, kurš arī var runāt par Inga šo ideju, bet mani laikam visvairāk šajā izstādē ir kaut kā skārusi tā Ingas ideja, ka kaut kādā veidā un to katrs sapratīs kādā un kāpēc šī ķēdīte aizved pie mūsu teātra leģendas Svijas Artmanas. Tas ir laikam tas, ko es gribu pateikt, un mums arī atklāšanas brīdī būs viens tāds moments, kur mēs būsim veidojuši tādu mūzikas un teksta kompilāciju, kas to vēl vairāk pastiprinās sadarbībā ar Ģirta Bišu. To mēs darām, jo Ģirta Biša darbs ir arī šeit, šajā mistiskajā veidojumā, šajā maketā, kur ir iekšā ekrāns un ko cilvēki redzēs šeit Dailes teātra mākslas telpā. Jā, nu man laikam tas ir tas, ka arī šajā gadījumā kaut kā mistiski tas aizved pie Dailes teātra kaut kādām saknēm. Te ir Kristiāna Dimitere, Jūris Dimiters, Džēmas Kūme, Kristaps Ģēlzis un Anna Iltnere, šīs izstādes mākslinieki. Un jā, es domāju, ka arī katrs cilvēks, kuram varbūt teātris kā žanrs neinteresē, vienmēr ir gaidīts šeit pie mums teātri, jo mēs mūsu teātra, teiksim, tajos brīžos, kad teātris ir atvērts, tas ir atvērts arī mākslas telpas potenciālajiem skatītājiem, un mēs ļaujam cilvēkiem aplūkot izstādi, ja arī viņi nedodas tālāk uz izrādēm, ja? Un šī izstāde būs skatāma līdz pat gada beigām. Bet tas cilvēku apjoms, kas redzējuši šos darbus, ir milzīgs. Milzīgs, nosaukt skaidrs. Lielāks nekā jebkurā nosaukt skaidrs, es varu nosaukt. Dailes teātra sezonas laikā apmeklē 200 tūkstoši skatītāji. Lielākoties, kā te tika minēts, vai piespiedu kārtā, vai brīvprātīgi, bet viņi redz šo izstādi. Un es domāju, ka mākslinieka komunikācija ar auditoriju, tas arī ir tas mērķis lielā mērā. Man šķiet, ka nekas nav nekas, ja to neviens neredz un par to neviens nerunā un nenotiek šī komunikācija cilvēku. Un arī tā skaitā, jā, mēs nevaram, katram cilvēkam ir savs zināšana, informācijas līmenis, savu pieredzi, savu dienas kārtību, kā viņš līdz šim ir dzīvojis. Mēs nevaram nevienam pārmest, ka kāds varbūt vairāk pārzina vienu žanru un nepārzina citu. Tas ir normāli. Un tad šis mūsu pamatžanrs teātris un māksla piepulcējas it kā klāt, bet varbūt kādam kļūst par galveno tajā vakarā. Nu, kas? Tā notiek. Tāpēc, domāju, visas domas un darbības ir pozitīvas, kas notiek šeit. Un tāpēc arī es domāju, ka mums arī lielā mērā ir izdevies un izdosies.